Es saimas deputātu kandidātus dalītu divās grupās, lai vērtētu. Pirmā grupa būtu tie, kas jau kaut kur ir bijuši. Vai nu valdībā, vai arī saimā, vai pat pašvaldībā, un par kuriem mēs kaut ko zinām. Un šo cilvēku grupu vai kandidātu grupu es vērtētu pēc tā, ko viņi ir izdarījuši. Un otrā cilvēku grupa būtu tie, kas pirmoreiz startē, un to kritērijs, protams, būtu nevis fakti par izdarīto, ko mēs nevaram zināt vismaz valsts darbā, bet galvenais kritērijs būtu atbildīga skaidrība par Latvijas attīstību. Un otrais kritērijs būtu godīgums, godprātība. Es te vienmēr balstos, protams, uz to pašu Makiaveli, kurš tomēr uzsvēra, lai kā mēs arī nevērtētu Makiaveli, kā tomēr galvenais ir domāt par valsts labumu, nevis par savu labumu. Un godprātīgi tādā nozīmē es arī saprotu. Ja valsts tev ir galvenākais, ja atbildība par valsts tev ir galvenākais, tad es domāju, ir piedodamas arī dažas vājības. Jo uzskat, ka neviens valsts vīrs un neviens deputāts nav un no viņa nevar būt, nevar prasīt, lai viņš būtu eņģelis. Ko mēs reizēm gribam. Tāpēc raksturu īpašības, es domāju, var būt arī visdažādākas, neatbilstīgas standartām, bet šis mērķis valsts, Latvijas labklājība ir pats svarīgākais un fakti šajā grupā apliecina to vai neapliecina. Tātad, ja viņš ir tikai runājis un strādājis savā labā, un to var diezgan viegli pateikt, tad tādā gadījumā es no viņa atsakos. Bet par otro grupu, nu, tur ir drusciņ jāpaļaujas uz šo cilvēka programmu, un jāsaka, jālasa un jāanalizē tā, un varbūt arī ja, kaut kādā mērā jāuzticas tiem, kas pazīst šos cilvēkus iepriekš. Bet tādu, kas iet politikā pilnīgi pirmoreiz, es domāju, tādu ir ļoti maz. Tā kā tā otrā grupa mani satrauc mazāk.